Pirmais ir atlīdzības likuma grozījumi. Tas likumprojekts ir izstrādāts tieši komisijā, un viņš paredz nopietni stiprināt sociālās garantijas iekšlietu ministrijas sistēmas strādājošiem un bruņoto spēku karavīriem, kas ir ļoti nopietnis solis uz priekšu, lai stiprinātu, kā es jau minēju, šīs sociālās garantijas. Otrs likumprojekts, kas izgāja ļoti garu un sarežģītu ceļu, tas ir dzīvojamo māju pārvaldīšanas likums, kurš arī burtiski tikko bija pieņemts pēdējā trešajā lasījumā. Šeit ir trīs novitātes, kas ir ārkārtīgi svarīgas. Pirmā varbūt mazāk, jo tā izslēdz tādu normu, kā norīko to pārvaldnieku, bet divas normas ir ļoti būtiskas. Pirmā paredz vienkāršotāku un vieglāku procedūru, kas saistīta ar apsaimniekošanas kompāniju izvēli. Tā dod iespēju dzīvokļu īpašniekiem, faktiski dzīvokļu īpašnieku biedrībām vai kopienām, vieglāk izvēlēties vairāk piemērotāku apsaimniekošanas kompāniju un paredz arī attiecīgas procedūras, kā šis process tiek nodrošināts. Vēl viena norma, kas ir ļoti svarīga šajā likumā, un kur pirms pieņemšanas gāja ļoti plašas un ļoti nopietnas diskusijas, tā ir tiešo norēķinu ieviešana, kas paredz pienākumu pakalpojumu sniedzējiem nodrošināt tiešo norēķinu ieviešanu. Tas nozīmē, ka cilvēks maksā tikai par sevi, par sevis patērētiem pakalpojumiem, izmantotiem pakalpojumiem, un viņam nebūs pienākums maksāt, kā tas bieži pieņems līdz šim, ka par kaimiņu parādiem vai kā savādāk. Dabīgi, ka pats par sevi ir likumprojekts, ka viņš sāks darboties pilnā sparā, ir jāpaiet zināmam pāries laikam, jo ir jābūt sagatavotiem ne tikai pakalpojumu sniedzējiem, bet arī pašiem dzīvokļu īpašniekiem. Jo šodien tas nav īpaši liels brīnums priekš tiem, kas lieto dabas gāzi savām vajadzībām, plīts apkurē vai siltumu ražošanai, elektrības patērētājiem, bet ir problēmas ar ūdens piegādi un ar siltumu, karstā ūdens piegādi. Tāpēc šīs te pienākums pakalpojumu sniedzējiem nodrošināt tiešo norēķinu ieviešanu ir ļoti svarīgs solis, kas palīdzēs varbūt netik mazināt parādu apjomus, kaut varbūt es domāju, ka pakāpeniski būs arī tas, bet galvenais, ka tas ievieš lielāku sociālo taisnīgumu, ka cilvēkiem nevajadzēs maksāt par citu cilvēku parādiem, kas izveidojušies gadu garumā. Tāpēc šī norma paredz papildus iespējas dzīvokļu īpašniekiem vienoties par to, vai nu viņi izvēlas jauno formu, tas ir tiešs norēķins, vai nu viņi uzticas savas apsaimniekošanas kompānijai un turpina iesākto maksājumu sistēmu, bet pie vecām apstākļiem. Vēl nevar neatzīmēt to, ka Saeimā arī šīs, ne tikai šīs te sesijas, bet šā sasaukuma laikā komisija rīkoja plašu sabiedrisko diskusiju, konferenci, kur bija veltīta pašvaldība sasāpējušām problēmām, kur izraisīja lielu interesi sabiedrībā, un man liekas, ka diskusijas rezultātā bija arī izteikti vairāk, ir ļoti interesanti un liederīgi viedokļi, kas palīdzēs arī komisijai uzlabot arī to likumdošanu, kas skar pašvaldības darbu.